Šis vārds varens mums var radīt vairākas asociācijas. Tas ir kaut kas liels, tas ir liels grandios, bet arī tas, kurš var, visu var. Viss varens, tas, kurš visu var. Un līdz ar to mēs runājam par radītāju, kas ir radījis visu, kas eksistē, un ka viņš var kaut ko tādu radīt. Un tas ir kaut kas īpašs. Tā ir personība, kas ir lielāka par mums. Bet kā šo personību atrast? Mums ir kāds stāsts arī no Ogres doma kora. Māris, kurš izstāstīs savu stāstu, kā tad viņam bija šie garīgie meklējumi. Un pēc šīs, jau šīs dziesmas jau beigusies, bērni var doties uz, varētu teikt, radošām darbnīcām vai savveidas svētdienas skolu. Dien, mīļie draugi, esmu Māris. Šajā draudzē nu jau oficiāli 11 gadus, bet nedaudz padalīšos par to, kā es līdz šejienē nonācu. Es ticu, ka katram no mums, mūsu dzīves laikā, uz katru no mums Dievs runā. Tas ir svarīgi saprast, vai mēs to uztveram, vai mēs atsaucamies tam vai nē. Tāpat arī manā dzīvē Dievs daudz dažādos veidos ir runājis, gan caur notikumiem, caur apstākļiem, caur cilvēkiem, kāds uzrunā, kāds nemitīgi par mani lūdz, teiksim. Ja, nu. Bet tā vide un tā sabiedrība, kurā es esmu audzis, tās vērtības, pie kurām es esmu turējies līdz iepazinu ar Dievu, nedeva man tādu iespēju vispār saprast, kad Dievs ir dzīvs un viņš mīl mani. Man arī pienāca tāds brīdis, kad es attapos vienā situācijā un sāku domāt, kas es vispār esmu. Kāpēc es esmu? Ja?
Tā bija situācija 2006-2007. Gads. Biju misijā Irākā kā karavīrs un reāli sastapos ar mūsu Latvijas karavīru bojāju. Un saprotot šo te brīdi, kad iepriekšējā dienā mēs esam kopā sporta zālē, nākamā dienā man viņš ir jāliek skaistā koka vai metāla kārbā, tas ir tāds grūts pārdomu brīdis. Un tad es atcerējos, kad sieva man lielajā mugursomā bija ielikusi bībeli. Ar uz priekšējā vāka tādiem skaistiem vārdiem. Mīļais vīrs, tev ir dāvāta visskaistākā, viscēlākā un vispatiesākā mīlestība. Tā ir Dieva mīlestība. Un es sāku šo bībeli lasīt no viena gala līdz otrai, vairāk tā kā vēstures grāmatu, izlaižot tur dažas radu rakstu lapas un visu pārējo. Un tad man nāca atklāsme par to, kas tas tāds ir grēks, kādas ir likuma sakarības. Grēks, grēka alga ir nāve. Vecajā derībā ļoti daudz var lasīt par grēku izpirkšanu caur nāvi, caur upuri, caur vistīrākā dzīvnieka, putna vai savādākā asinīm. Un tad es sapratu, cik daudz un kāda ir tā, mēs neteiksim, ka sapratu, es sāku aptvert, kāda ir tā Dieva mīlestība, ka viņš savu visdārgāko dēlu par mani ir upurējis, lai es būtu dzīvs. Nu, un atgriežoties no misijas, man sākās teiksim, tas process, kā es viņu varu nosaukt par vērtību maiņu, ka man tās vērtības, kas bija līdz šim, mainījās pret citām vērtībām. Protams, ir stāsti un liecības cilvēkiem, kad tas viss notiek tā klikts, un tu esi cits jauns un svaigs, bet man tā nebija. Es vēl, nu jau laikam kādi 10 gadi, kā esmu ticis vaļā no smēķēšanas, pirms tam no alkohola un visādām citādām atkarībām. Stipri pārmainījās mani ģimenes dzīve. Mēs ar sievu šogad nosvinējām mūsu 30 laulības gadus. Un es apzinājos to, ka pirmie 15 gadi bija praktiski mūsu šķiršanās sliekšņs. Nu, kad tas, kādā veidā es sapratu to ģimenes jēgu, bija pilnīgi nepareizi. Un tagad, 15 gadi, mēs esam laimīgi ģimene. Un tā liecība galvenais ir iedrošināt jūs par to, ka Dievs mīl katru vienu. Viņš runā uz jums. Sadzirdiet un atsaucieties. Paldies. Dzīvi Dievs vēl dzīvotājums nav.
Jā, paldies korim par... Dzirdēsim vēl kādu kompozīciju no viņiem noslēgumā. Bet tagad lēnām sāksim domāt par tēmu, kas tad mēs esam. Kas mēs esam? Gadījumā tev par šo tēmu rodas kāds jautājums. Tu vari iet uz šo adresi, e.uz@doma-jautājums, un uzrakstīt savu varbūt, jautājumu, kas varbūt tev rodas šīs tēmas laikā. Un tad doma noslēgumā es atbildēšu tiem jautājumiem, kas būs atnākuši. Jā. Kas es esmu? Kas tu īstenībā esi? Nu, ja mēs noliktu tevi uz operāciju galda, un mēs mēģinātu tevi atrast, kur mēs tevi atrastu? Kas tu tur īsti esi? Kur, ir, kur tu tur slēpies? Ja mēs tur parakņātos dziļāk, vai tu tur būtu, vai ko mēs tur atrastu? Mēs tur došu atrastu tikai iekšējos orgānus. Bet vai var kļūt mazāk mūs, tas tāds melnājas anguļu humors, ja mums nogriezu, teiksim, vienu roku, vai tevis būtu mazāk? Un ja kāju, tad varbūt vēl mazāk. Ja. Kur tu īsti atrod? Kas tu īsti esi? Nu, vai tu esi tikai šis ķermenis? Vai tomēr tu esi kaut kas vairāk un kaut kas varbūt apslēpts, kaut kas nu, mums īsti varbūt neizskaidrojams? Nu, ko cilvēki... Populāri cilvēki ir teikuši, kas ir cilvēks. Nu, piemēram, Seneka romiešu filozofs teica, ka mēs esam, ka tu esi domājošs dzīvnieks. Benjamins Franklins, viens no ASV dibinātājiem, kurš atrodas arī uz dolāru zīmes, ja kādiem ir bijuši dolāri, viņš saka, darbarīkus izgatavojuši dzīvnieks ir cilvēks. Sofokls tikai elpa un ēna. Nu, Platons saka, bezspalvainis divkājainis. Ļoti celsmīgi. Nu vēl. Zoologs Angļu, kas tic evolūcijai, teica, ka vienkārši mēs esam kaili mērkaķi. Čestertons Angļu rakstnieks, dzīvnieks, kas rada dogmas. Aristoteles politisks dzīvnieks. Nu vēl. Henrijs Džordžs, politiski ekonomists, vienīgais dzīvnieks, kura vēlmes pieaug ēdot. Vienīgais dzīvnieks, kas nevar tikt apmierināts. Ralfs Valdo Emersons, inteliģence, kuru apkalpo orgāni. Tad kas tad ir cilvēks? Kas tad mēs īsti esam? Britannica enciklopēdija saka, ka cilvēks ir kultūra nesošs primāts, kurš no mērkaķiem atšķīrs vairāk attīstītām smadzenēm, no tā izrietošajām spējām formulēt runu un abstrakto domāšanu. Nu, respektīvi, nu, mēs esam mērkaķi, kas ir attīstījuši savu smadzenes un lasa grāmatas. Apmēram tā. Nu, vai arī, jā, apmēram, mūsu vectēvs. Jā, mūsu vectēvs. Tāds interesanta frāze par šo teicis Marks Tvens attiecībā to, ka mēs esam radušies no mērkaķiem. Ka cilvēks ir trokšņēns bacils, kur mūsu debes tēvs radīja, jo bija vīlies mērkaķos. Nu, katrā gadījumā zinātne, protams, daudz, kur mēģina runāt par to, ka mēs esam cēlušies no mērkaķiem, vai evolūcijas rezultātā ķirurgs Ralfs Bairons, kurš uzrakstīja arī grāmatu Surgeon of Hope, saka, skatieties savu ķermeņu uzbūvi. Jums ir 30 triljonu šūnu. Katrā šūnā pastāvīgi notiek 10 tūkstoši ķīmisku reakciju. Ir vajadzīgi daudz lielāka ticība tam, ka šis ķermenis radies nejauši, nekā tam, ka to ir radījis saprātīgs dievs. Miljons pērtiķi var nospiest miljonu rakstā mašīnu taustiņu miljardu gadu laikā, bet viņi arī tā
tad arī neradīs nevienu grāmatas lapas pusi. Tad mērkaķi nav šāda veida saprātīgas būdnes, kā mēs un mēs mēģinām saprast, tad, vai tiešām mēs esam mērkaķi. Nu, mēs varam paskatīties kaut vai skeletus. Trūkst pierādījumu un starposmu no mērkaķu skeletiem uz cilvēku skeletiem. No tūkstošiem atrast fosīliju praktiski nav pietiekam pierādījumu, kas apstiprina, ka mēs esam attīstījušies no mērkaķiem. Protams, to arī pierāda arī chromosomu atšķirības. Jā, 48 mērkaķiem un 46 cilvēkam. Vēl citas lietas. Katrā gadījumā zinātne nevar pierādīt, un evolūciju nevar pierādīt zinātniski. Kens Hovins, kurš aizstāv kreacionismu, ir pat teicis ļoti skaudrus vārdus. Viņš saka, ka evolūcijas teorija ir viena no visdumjākajām un bīstamākajām reliģijām cilvēces vēsturē. Ar ko viņš domā bīstamākajām? Viņš saka, ja cilvēks ir ne no kā radies, tad viņam tiešām nav nekādas vērtības, tad cilvēku dzīvībai nav vērtības. Un tad Staļins un Hitlers izdarīja ļoti labu darbu attīrot cilvēci. Bet ja mēs piekrītam tam, tad, nu, tad mēs atbalstam to visu. Un, protams, mēs, es ticu, ka jūs neatbalstam. Un tas nozīmē, ka mūsu darīšana ir ar ticību, nevis zinātniskiem pierādījumiem. Evolūcija ir ticība. Tā nav zinātne. Tā ir zināt, kas cenšas, kas tika radīta, izejot, izrietot, paņemot mazas izmaiņas kārtās, teiksim, nu, dzīvnieku suga kārta suņi, nu, tad viņi var kļūt no maza uz lielu, viņi var attīstīties savā kārtā. Vai, teiksim, putni savā kārtā, vai zirgi savā kārtā var attīstīties jeb sugā, bet viņi nevar ne sugā, bet kārtā, bet viņi nevar attīstīties, teiksim, no suņa par zirgu un tā tālāk. Tāpēc tur daudz, kas ir tukšs. Bet ko psiholoģija saka par cilvēku? Nu, mēs ļoti daudz pamatojamies uz psiholoģiju, mēs lasam, mēs tagad ticam psiholoģijai diezgan daudz, bet ko viņi saka par cilvēku? Tad psiholoģija zināt, kas pētna cilvēka prātu un uzvedību. Un psiholoģija tomēr daudz kur balstās uz, arī uz evolūcijas teoriju. Līdz ar to psiholoģija neatbild uz jautājumu, kāpēc es eksistēju. Tad viņa nerunā tik daudz par šo sākumu. Viņa vienkārši pēta, kā cilvēks domā, kā viņš uzvedās un mēģina saprast, kāds ir cilvēks un kāpēc viņš tā rīkojās. Tad viņa pēta uzvedību un lēmumus un motivācijas. Un psiholoģija pēta tātad cilvēka tikai vienu sastāvdaļu, tas ir dvēselisko pusi, bet tā neko nerunā par cilvēka garu. Tad, jo tā ir lieta, ko acīm nevar redzēt, tas ir kaut kas cits. Taču svētie raksti atklāja kaut ko vairāk par tevi un mums. Un ko tad, kas tad ir mūsu iesākums? Kas tad ir, kādi mēs esam? Un mēs nedaudz ieskatīsimies mūsu būtībā, varētu teikt, kas mēs esam. Ir teikts 1. Mūzes 1.27 un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēva, pēc Dieva tēla viņš to radīja vīrieti un sievieti viņš radīja. Tad Dievs radīja vīrieti pēc sava tēla un sievieti pēc sava tēla. Tas nozīmē, ka Dievā ir abas šīs, nu, kaut kādā ziņā, nu, vīrišķais, sievišķais, gan šis spēks, gan šis maigums, gan šīs cenšanās uz mērķi, gan prieks par procesu. Ja? Tad, nu, tā ir kaut kāda īpaša persona. Bet ko šī panta mums pasaka? Ko tad tas mums saka? Pirmkārt, tu esi radīts, nevis radies. Tad kāds tev ir gribējis un veidojis, tad tu neesi nejaušība. Tad tavai dzīvei līdz ar to ir jēga. Ja tu esi radīts, tavai dzīvei ir mērķis. Maz mēs radam kaut ko, ko pēc mēs vienkārši bezmērķīgi radam. Nu, mēs varbūt metam ārā to, kas jau ir, bet, nu, teiksim, radot mikrofonu, mēs konkrēts mērķis, kāpēc viņš ir radīts. Un ar to, ja tu esi radīts, tavai dzīvē ir jēga. Ir kāds mērķis? Jautājums, vai mēs viņu esam atraduši. Un tu esi radīts pēc Dieva tā līdzības
Un tāpēc tava būtība ir arī garīga, jo Dievs ir gars. Tad, ja Dievs ir, tu esi radīts pēc Dieva tā līdzības, tad tu jābūt arī kaut kas no garīgā. Un neviens dzīvnieks nav radīts pēc Dieva tā līdzības, tāpēc tu neesi dzīvnieks. Un tā ir tā atšķirība. Tā kā mēs, tas, ka mēs reizēm uzvedamies kā mērkaķi, cūkus un ziloņi, vēl nenozīmē, ka esam dzīvnieki. Ja, teiksim, mēs varam ielikt šo, nu, ietērpt cilvēku, dzīvnieka kaut kādā ietērpā, ja, bet tas vēl nepadara viņu par dzīvnieku. Ja viņš joprojām paliek cilvēks, kas ir ietērpies dzīvnieku kādās. Tāpēc to mūsu spēja analizēt mūsu iekšējā būtība ir daudz dziļāka. Arī Aristoteles teica, ka cilvēks atšķirās ar dzīvniekiem tā, ka viņš spējīgs domāt, un tāpēc viņam ir tāda lieta, kā spēja savaldīt sevi, spēja kontrolēt sevi. Dzīvnieka instinkts, viņš padodas dzīvnieka instinktiem, vai nu vairošanās instinktam, vai baiļu instinktam, ja, bet mēs esam spējīgi valdīt par saviem instinktiem. Mums ir kaut kas daudz lielāks dots iekšpusē, nekā dots dzīvniekiem. Un kādi tad mēs esam radīti? Tad, manuskripti, kas līdz mums nonākuši, pirmā mūsu grāmatā, atklāja. Un Dievs tas kungs radīja cilvēku no zemes pīšļiem un iedves viņu nāsīs dzīvības dvašu, jeb garu. Un tā cilvēks tapa par dzīvu dvēseli. Ir izpētīts, ka mūsu ķermeņa ķīmiskais sastāvs ir identisks tam ķīmiskajam sastāvam, kas ir mālos austrumu zemēs atrasts. Kad arī ir māls, kas spēj ja, uzņemt un ietekmēt ļoti mūsu ķermeni, tāpēc mums patīk dubļu mannas ja, vai kaut kā tāds lietas. Līdz ar to mūsu ķermenis, kad mūsu gars un dvēseli atdalās no ķermeni, viņš atkal kļūst par zemi. Ja? Nu, tas ir tikai tajā stāstā, īsti pamācība mīlēšanā. Bija tā filma, ja, kas tad notiek ar mani? Nu, kad es nomirstu. Nu, tu nomirsti, ja, tad tevi aprok, tad tu izaudz par zāli, ja, un tad tevi apēt govs, un tad tevi izmet ārā. Un tad es teikšu, vai kā tu esi mainījies? Līdz ar to mūsu ķermenis kļūst par zemi. Ja? Mūsu ķermenis sadalās, un mēs neesam tikai ķermenis. Patiesībā mēs esam savā veidā trīsvienīgi. Ja? Arī apostols Pāvils, kuram bija šī atklāsme par Dievu, viņš saka, bet pats miera Dievs, lai jūs svētītu caurim visās trijās jūs sastāvdaļās, jūsu gars, dvēseli un miesa, pilnībā, lai paliek bezvainīgi, jeb pilnīgi, jeb veselīgi. Tātad mēs pat sakam, veselā miesā, vesels gars. Ja, bet tas nevar būt nosacījums, jo varbūt arī otrādi, ja, kad varbūt miesa vesela, bet gars varbūt ļoti, ļoti vārš, un nedaudz par to arī runāsim. Tātad nu, cilvēku uzbūv, no kā tad mēs sastāvam? Tātad redzamā daļa mūsos ir kas? Ķermenis. Ja, mums ir ķermenis. Nu, tur tāds vairāk ķermeņa, tāds ir ķermenis. Ķermenis nav vienīgais, ir arī dvēseli. Un kas ir dvēseli? Nu, mēs tā kā noslēdzamies, ka dvēseli ir kaut kas, kur ir iekšā mūsu prāts, ja, mūsu griba, mūsu emocijas. Tad kaut kas, kas mūsos, nu, teiksim, spēj analizēt, izjust, gribēt. Ja, tātad kaut kādas lietas, kas ir dod mums, nu, teiksim, šo, nu, kaut kādu veidu spēju piekrist kaut kam, analizēt, domāt, sajust. Ja tāda nu, sastāvdaļa mūsos. Bet tad ir teiks, ka arī mums ir gars. Gars, kaut kas, kas ir neredzams, kaut kas ir no garīgās pasaules. Nu, kas apliecina, kad eksistē cilvēka gars. Vai ir vēl kaut kas ārpus rakstiem, kas par ko mēs varam domāt? Viens, piemēram, klīniskās nāves piemēri.
vīrs, kas ir pētījis, cilvēks, kas ir bijis kliniskā nāvē, atvainojos ārsts, viņš rakstījis grāmatu Dzīvi pēc dzīves, kas arī latviešu valodā ir pieejama. Viņš saka, ka lielākā daļa no cilvēkiem, ar kuriem es sarunājos pirms nāves, nebija ticējuši, ka pēc nāves ir dzīve. Tāpēc tāds mirējs ir tik ļoti pārsteigts, ka tas ieraug savu fizisko ķermeni no malas kā skatītājs vai trešā persona. Viņš vēro notikumus un cilvēks it kā atrasdamies uz skatuves. Man ir viens fragments, ko es varētu izlasīt par vienu cilvēku, kurš piedzīvoja klīnisko nāvi. Dzīve pēc dzīves, maz viena daļa no šīs grāmatas. Likās interesanti izlasīt. Teiksim, viens puisis saka, man bija 17 gadi, kad es ar savu brāli strādāju atrakciju parkā. Kādā dienā mēs nolēmām iet peldēties. Mums nāca līdz vēl citi jaunieši. Un kāds teica, peldēsim pāri ezeram. Es to biju darījis neskaitāmas reizes, bet šoreiz kaut kāda iemesla dēļ pašā ezera vidū sāku slīgt. Turpināju grimt un celties, kamēr pēkšņi sajūtu, ka esmu prom no sava ķermeņa. Prom no visiem, viens pats ar sevi. Kaut gan stāvēju uz vietas, redzēju savu ķermeni ūdenī kādas 3-4 pēdas tālāk, kā tas cēlās un grima. Uzlūkoju savu ķermeni no mugurpuses. Kaut gan atrados ārpus fiziskā ķermeņa, es tomēr jutu, ka ap mani ir kāds apvalks. Man bija pilnīgi vieglums sajūta, jutos vieglas kā spalviņa. Tur daudz tādu līdzīgu piemēru. Tad ir kaut kas, kas mēs neesam ķermenis. Mēs atstāsim šo ķermeni. Un to ir, paldies, svētie raksti par to runā. Tad tieši šis skaidrojums par garīgo dzīvi ir tas, kas svētajos rakstos ir īpašs, kas skaidro šo garīgo pasauli, kas mums apkārt ir. Tad viena apliecina klīniskās nāves piemēri. Cits piemērs ir diemžēl tāda okultā praksa – iziešana astrālā. Tad ir cilvēki, kas praktizē iziešanu mākslīgi ārpus savu ķermeņa. Diemžēl pēc tam ir daudz smagas sekas. Ir cilvēki, kas ir saikuši pēc tam prātā, citiem varbūt ir atkal cits noslēdzis un murgi un bailes, kas viņi sāk vajāt. Un tur vajadzīgi atsevišķi, teiksim, man kā pieredze, zinu, tāds cilvēks, aizlūkšana, lai varētu tikt vaļā no šīm sekām. Bet kādā gadījumā arī tāda prakse ir un eksistē. Tāpēc mūsos ir iekšējā tieksme pēc garīgā. Mums, kad mēs runājam par garīgām lietām, tas mums liekas, nu vismaz lielai daļai, liekas interesanti. Tas pārdabiskais mūsos vienmēr ir tendence. Mēs paskatāmies, viens no populārākajām filmām pasaulē ir fantastikas films. Ja? Tad mums ir vēlme domāt ārpus to, kas vienkārši ir materiāls. Mēs gribam pārdabisko. Un tas nebūtu mūsos, ja mūsos nebūtu šis gars, kas ir pārdabiska lieta, kas ir ārpus šīs zemes likumiem un likuma tādām sakarībām. Tāpat ir ļoti daudz liecības par iekšējiem garīgiem piedzīvojumiem, par iekšēju par pravietojumu saņemšanu, iekšēju garīgu izmaiņu, iekšēju garīgu mieru sajušanu, vai ir kaut kas mūsu gars ar daudzām lietām tā kā kaut kā funkcionē. Un kāpēc ir svarīgi apzināties, ka mums ir gars? Jo mēs varam par šo lietu nerunāt, bet tā tomēr ir, varētu teikt, mūsu būtības kodols, mūsu iekšējais cilvēks. Patiesībā mūsu labsajūta ir atkarīga no tā, cik ļoti mēs esam apmierinājuši savas miesas, dvēseles un gara vajadzības. Tad mums ir vajadzība mūsu ķermenim, mūsu dvēselē un mūsu garam. Un par to arī runā, principā, Maslova piramīda. Un tikai Maslova piramīda šo transcendentālo, šo garīgo ir nav izskaidrojis sīkā, ko tas īsti nozīmē. Bet Maslovs, varētu teikt, krievu ebrejs, ja, viņš izstrādāja, redzot, kad tās vajadzības mūsos ir. Un tad, principā, ko tad viņš min? Ja, tad mūsu ķermenim ir šīs vajadzības. Ja? Ja pirmkārt pēc gaisa, ja, jo bez gaisa mēs varam varbūt 5 līdz 7 minūtes,
ūdens, ja ir nākamais, pārtika, siltums, gaisma, kustības, atpūta, tās ir mūsu ķermeņa vajadzības. Ja kādā no šīm lietām mēs teiksim, esam neuzmanīgi pret mūsu ķermeni, ja, tad mums kaut kādā ziņā mūsu ķermenis fiziski cieš, ir nevesels ja, un ir kaut kāds disbalanss kaut kādā ziņā. Okay, kas ir mūsu dvēseles vajadzības, kā jums liekas? Kas mūsu dvēselē, kas ir vajadzīgs tam prātam, sajūtām, gribai? Kauzi? Dvēseles siltums droši vien, jā, ok, jā. Ko tas, kas tas, kā tas varētu būt? Jā, mēs principā varētu to visu pārlikt arī uz, tā kā, uz dvēseli, tikai kaut kādā citā ziņā. Aha, ģimenes ir tātad kaut kāda veida attiecības, kaut kāda, jā, tās lietas. Kauzi? Māksla. Mhm. Dzēja. Kūris. Mhm. Jā. Mīlestība. Mhm. Nu, tātad Maslovs, tas, ko viņš saka, tātad mūsu pamatvajadzības ir fiziskās šīs vajadzības, kas ķermenim, jo bez tām jau mums arī dvēseli īsti nejūtas mierā. Tas, ko viņš min, ka mums vajadzīga ir drošība, sajūta, kad ar mani viss kārtībā, jo bailes ir ļoti destruktīva lieta. Jā, mums ir vajadzība pēc drošības mūsu dvēselē. Jā, tātad es zinu, ka man būs alga, es zinu, ka es būšu paēdis, es zinu, ka man būs cilvēki blakus. Jā. Vajadzība pēc pieņemšanas, ka es jūtos pieņemts, kāds es esmu, jā, kad mani respektē mani cieni. Novērtējums, jā, tas varbūt vairāk ar cieņu, kad es saprotu, ka no manis ir jēga un vērtība, kad es esmu noderīgs un svarīgs. Mums vajadzīga sapratne, jo cik ļoti grūti ir sievām, kuras vīrs nesaprot, vai ne? Ir tā? Viņš man vienkārši nesaprot, vai ne? Vai otrādi? Tas jau man nesaprot. Un sapratne ir ļoti mūsu vajadzība, kad es, ka kāds zin, kā es jūtos, ko es domāju un ko es ar to gribēju teikt. Skaistums, protams. Jā, tad mūsu dvēselē ir vajadzīgs skaistums un arī pašrealizācija. Mums, laikam, nobīdījies ir projektors vai kādam pašrealizāciju nobīdīt projektoru. Jā, tad, kad es varu sevi realizēt, es varu sevi izpaust, vai nu tā ir māksla, vai tas ir kāds darbs, bet mums ir mūsu dvēselē vajadzīgs, kad es redzu kaut ko, kas man sanāku, Un ja vēl par to paslavē, es iegūstu pārliecību, kas jāturpina darīt, un mēs attīstamies. Ja? Tās ir mūsu vajadzības. Bet kas ir gara vajadzības? Kas tas ir? Un par to nevar runāt psiholoģija, jo viņa nerunā par garu. Par to nevar runāt zinātni, tāpēc, ka gars ir atklāsmes sfēra, tā ir garīgā sfēra. Tai tur tā vajadzīga atklāsme no garīgās pasaules. Ja? Un tur nepietiek vienkārši izpētīt. Jā, tur ir, protams, dažādas cenšanās izpētīt un ieskatīties, bet, nu, teiksim, kvantu fizikā ir arī tas, kad var redzēt, ka viss tās daļiņas, viss, kas eksistē, ir tik ļoti haotiski, liekas, ka kaut kas lielāks par šo matēriju tur kopā to. Un ar to ir, mēs varam runāt par kaut kādu pasauli ārpus materiālā. Balstoties svētajiem rakstiem, mēs varam ieraudzīt, ka garam, ja gars ir tā substance, kas mums palīdz sazināties ar garīgo pasauli, tad tā, ka mēs esam harmonijā ar radītāju, to, kā viss ir radījis, un ar viņu pašu kā radītāju, mūsu garā ienāk miers un prieks. Un ar to komunikācija ar radītāju. Un tāpēc lūkšana, tā ir komunikācija ar garīgo pasauli, tā ir komunikācija ar radītāju, tā ir saruna ar to, kas man ir radījis. Tas nav pareizo pantiņu skaitīšana. Nu, var jau arī tā, jo bērni jau vecākiem arī skaita pantiņus, vai ne? Bet tā nevienmēr ir komunikācija. Ir vajadzīgs mūsu garam dievišs spēks, lai mēs varētu konkrētās situācijās darīt to, kas ir pareizi. Piemēram, mīlēt savu ienaidnieku, kā Jēzus Kristus mācīja, tas nav iespējams cilvēciskai dvēselē. Piedot no sirds arī nav iespējams. Tās ir, tur vajadzīgs ir garīgi resursi, lai mēs varētu darīt tās lietas, kas ir
tiešām pareizs. Jo labu gribēt mums ir dots, mūsu gars grib, bet mēs bieži vien nespējam, jo mums nav garīgā spēka. Mums vajadzīga arī dievišķa atklāsme, ja patiesība par realitāti. Tad ir realitāte, kas eksistē, un mums ir mūsu sava mazā šaurā realitāte. Un bieži vien mēs esam iedomājušies, mēs esam kā kuģis, kas brauc tādā lielā jūrā, un priekšā ir kaut kāda gaisa. Un mēs iemies, es esmu milzīgs kuģis, un es saku, paiet projām, uzskriešu jums tu iet virsū, jūs paiet, mēs sadargāsim jums, un tad mēs esam tik ļoti pārliecināti par to, ko mēs zinām, savu lielo realitāti, un mums atbild no tā punkta, gaišā, nē, mēs nevaram, jums vajag pagriezties. Ko? Man vajag mainīties? Nē, jūs mainaties, jūs pavrosot, mēs esam liels kuģis. Un tad atbild, jā, bet mēs nevaram, mēs esam bāka. Mēs nevaram pavirzīties. Uz ar to mēs gribam izmainīt to realitāti, ko Dievs ir radījis, tu pavirzies. Mēs sakam, es nevaru. Es esmu visa, kas eksistē, pamats. Tev būs jāmainās. Un mēs bieži vien to negribam. Mēs bieži vien negribam pieskaņot savu dzīvi tai lielai realitātei, kas eksistē. Un mēs esam mazo kuģīti, domājam, ka mēs varam izmainīt, bet ir lietas, kuras mēs nevaram un nekad nevarēsim izmainīt. Tāpēc ir mūsu garam, mūsu iekšējiem cilvēkiem ļoti svarīgi sirdsapziņa, paklausība sirdsapziņai. To, kas ir labs, to arī darīt. Jo savādāk ir sekas kauns, vainas apziņa un bailes. Un visas kultūras cenšas tikt no tā vaļā un mēģināt atrast veids, kā es varu tikt vaļā no tās pagātnes lietām. Tā ir garīga problēma. To nevar atrisināt ar psiholoģiskām manipulācijām savā prātā. Vienkārši padarīt to lietu tagad, nu, tas, kas bija, es vienkārši attaisnošu sevi un pateikšu, ka tas ir labs. Bet tad, ja es izmainu šo vērtību, tad viss pārējais jūk. Bez garīgas palīdzības patiesībā mēs nevaram iekšēji atrisināt šo problēmu. Un mums arī vajadzīgs ir garīgas attiecības arī cilvēku starpā. Mums ir vajadzīga šī tuvība, varētu teikt, garīgā tuvība, sajušana, kad es sajūtu to, ko otrs cilvēks sajūt. Līdz ar to mums visiem ir šīs garīgā funkcija, spēja garīgi arī ko izjust. Nu, mēs varam salīdzināt vēl tā. Ja mūsu ķermenis ir kā tāda mašīna, ar kuru mēs braucam, tad mūsu dvēsele ir nu, tas, kas tas šoferis, kas izdara lēmumus. Nu, teiksim, jūsu miesa gribēja gulēt šodien no rīta, pačučēt, un te jūsu dvēsele saka, nu kā, paga, nu tomēr vajadzētu atbraukt, un tā, un ir interesanti, un būtu svarīgi. Un jūs iekšējais gars jau slāps pēc garīgā, un tas iekšējais gars, jā, varbūt, ka vajadzētu, un tā. Un līdz ar to, un jūs var, un tas gars ir tā kā tāds, rādio uztvērējs, kas mēģina ķert tās garīgās lietas. Ja, un mēs varam izslēgt to rādio un dzīvot tikai dvēseliski. Tā, man ir slikta sajūta, es neesmu pamodies, nu tad es šodien savu garu nepabarošu neko garīgu. Vienkārši padzeršu kafiju, tēju, pastīšos teļuku un tad tāds es ieiešu bez garīga spēka jaunajā nedēļā, darba nedēļā. Ja. Un mēs varam līdz ar to šos garīgās vajadzības, kas mums ir, vienkārši neievērot. Izslēgt rādio. Nu, teiksim, piemēram, mums ir, kā mašīnai, ir, teiksim, rādītājs, teiksim, spidometrs, jā, tur eļas un benzīna. Nedomāsim, ka mums ir trīs mērītāji. Mērītājs ķermeņu vajadzībām, dvēseles vajadzībām un garīgām vajadzībām. Un, teiksim, ķermeņa, ja mums visu laiku rodas izsalkums, nu, mēs ejam ēst. Nu, mēs apmierinam, okay? Un tad ir uz sarkano, ja ir, nevajag ēst savādāk, tu ir vīrs, atkal būs kreņķīgs, tad sieva ātri viņu piebaro, un tad atkal ienāk milstība, un vīrs ir mierīgs. Okay. Aizgājam uz zaļo. Tā, tad dvēseli uz sarkano, ai, tur priekšnieks darbā kaut ko pateica, bērni neklausa, vīrs tur nevienu komplimentu nav pateicis jau pusgadu. Ja, tā kā tajā anekdotē, mums ar draudzene ļoti nopietnas attiecības. Mēs jau veselu gadu neesam smējušies. Estīvi, tad, kad mums nav šo cilvēku attiecību, ka mums pietrūk šīs novērtējums, mīlestība, ja, cieņa, tad mūsu dvēsa tā kā uz sarkano, un mēs tu sprāksim, mēs tu pateiksim, ko mēs domājam par visu. Un tad ir mūsu gara vajadzības. Un gara vajadzības nereti ir uz tik ļoti uz sarkano, ka mēs pat nezinām, ka var strādāt tas. Teiksim, es 20 gadus nezināju, ka mans gars var tikt
pabarots un piepildīts ar iekšējā mīlestība. Es pat to nezināju. Un tikai sākot nākt, meklēt šīs atbildes šeit, es ieraudzīju, ka to var. Un kas notiek, tad, kad mums nav garīgā spēka izdarīt to, kas ir labstīkams un pilnīgs? Mēs attālamies no radītāja spēka, un mūsos rodas šīs lietas, ko apostols Pāvils saka, savas nezināšanas dēļ un sirds apcietinātības dēļ, aptumšojušies savā sapratnē un atsvešinājušies dzīvībē, kas no Dieva, mēs sākam zaudēt kauna jūtas un sākam nodoties izvirtībai, sagandēdam savu dzīvi visādi neteklības darbiem un mankārību. Tātad mēs ar dvēseles un ķermeņa palīdzību cenšamies piepildīt garīgās vajadzības, to iekšējo tukšumu. Un mums neizdodas. Mēs gribam vēl vairāk baudu, stiprāku baudu, vēl lielāku piedzīvu un neizdodas. Tāpēc, ka mūsu gars prasa kaut ko vairāk kā tikai cilvēks un kā tikai kaut kas materiāls. Līdz ar to, tad mūsu ķermenis ir dzīves un to apzīmē vārdu bios. Ļoti slikti redzēt, nezinu, kaut kas mums ir projektori nav. Jāpērk jauns. Dvēsele, psihē, ja, tā ir garīgā dzīve, bet mūsu gars var būt miris. Ja. Garīgā dzīvība zoē, grieķu vārds, mums var nebūt. Un ar to mums nav spēka dzīvot tā, kā mēs saprotam, kā vajadzīgi. Un ar to, kas tad mūs attālina no šīs Dieva gara dzīvības? Pravietis Jesaja par to runā. Redzi, tā kunga roka, jeb Dieva roka nav par īsu, lai tā nevarētu palīdzēt. Viņa ausis nav aizskritusi, ka tā nevarētu dzirdēt. Tad nav problēma ar Dieva dzirdi vai ar to, ka viņš nevarētu palīdzēt. Viņš saka, bet jūsu pārkāpumi jūs attālina no jūsu Dieva un jūsu grēki apslēpt viņa vaignojums. Tad ir kaut kas garīgs, kas bloķē, kas ir kā sienas starp mums un Dievu. Un tas ir tas grēks, tas egoisms, tas lepnums, par ko mēs runājam pagājušajā reizē. Patiesībā mana nevēlēšanās pakļauties viņam, bet man vēlēšanās pašam iet savu ceļu. Uz ar to mums patiesībā ir vajadzība pēc... No, izglābt mūs no šī grēka stāvokļa. Tas tā kā mēs esam noslīkuši savā egoismā un nespējam tikt no tā ārā. Mums ir vajadzīgs kāds, kas mūs ļauj ielpot šo garīgo gaisu, ielpot šo garīgu ūdeni. Un kāds ir teicis, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un tās pārpilnība. Līdz ar to garīgā nāve nozīmē, ka es esmu nošķirts no mūžībā garīgā avota, no radītāja. Un tas nozīmē, tas ir garīgi mirst cilvēks, un tā ir cilvēces problēma. Mēs bieži vien nesaprotam, ka mana problēma ir garīgā nāve, un mani vajag izglābt no šī grēka. Es pats nevaru sevi identitāte izmainīt. Man ir vajadzīgs glābējs. Kāda ilustrācija, ko savā laikā uzgleznoja tāds Viljams Holmans Hans gleznu, saucās Pasaules gaisma. Ļoti slikti redzēt, es nezinu, tiešām kaut kas tehniski jārisina, steidzami jāzvan priekšniekam. Pasaules gaisma ir apzīmējums Jēzum Kristum. Un viņš uzgleznoja gleznu, ko viņš simbolismu izskaidro tikai pēc 50 gadiem. Un viņš uzgleznoja to, kas ir atklāsums grāmatā, teikšu šie panti. Redzi, es stāvu durvi priekšā un klaudzinu, ja kas dzird man balss un durvis andara, es ieiešu pie viņu un turēšu ar viņu mīlest un viņš ar mani. Un ko pats autors saka? Durvis gleznā ir bez rokturu. Un tāpēc var tikt attaisīts tikai no iekšpuses, kas reprezentē spītīgi aizvērtu prātu. Restīvi man un tev ir iespēja aizvērt šai garīgai būtnai Dievam, kas mums radīs mīl durvis, savu prātu, savu sirdi, visu vienkārši nocietināties. Un tas tā kā ieslēgt sevi zārkā un lēnām mirt. Un tas ir tas noticis, ko cilvēks notika ēdens dārzā. Viņi aizvēra durvis garīgai dzīvībai. Un ar to mūsu gars kļūt tukšs nošķirts no Dieva. Un ar to grēku nožēlu, tas nav kaut kāda nodarbošanās ar pārmetumiem. Patiesībā grēka nožēlas lūkšana ir kā svaiga dzīva garīga ūdens uzņemšana savā garā. Tagad es to sienu gribu nobricināt, kad es saku, es negribu to, lai mani nekas nešķir no Dieva, es gribu būt kopā ar viņu. Un ja es teicu, es esmu nācis tev šo dzīvību dot, es tavu grēku uzņem pie sevis
krustā, es nomirstu. Nāc, seko man. Nāc un seko man. Un ar to es redzu, ka mana dzīve izmainījās tikai tad, kad es lūdzu, lai Jēzus Kristus piedod manas grēks, ienāk manā dzīvē, un es gribu sekot un dzīvot, sekot Dievam un ticēt šai glābšanai, ko viņš man dod savu Jēzus Kristu. Vai tu esi atsaucies šim aicinājumam, šim piedāvājumam, kas nāk no debesīm, atjaunot attiecības ar radītāju? Un to var izrīt tikai caur Jēzus Kristu. Tikai viņš ir nācis atgriezt mūs apakaļ pie Dievu. Ja tu neesi to darījis, tā ir viena vienkārša lūkšana, ko es lūdzu kopā ar savu mācītāju. Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Jēzus Kristus, esi mans kungs un glābējs. Piedod mans grēks, paņem projām un vadi man dzīvi tālāk. Tik ļoti tas vienkārši patiesībā ir. Un ja tu neesi nekad to lūdzis, es tev aicinu, ka tu vari kopā ar mani lūgt. Man liekas, ik pa laikam man ir svarīgi atgriezties pie tā, ka, Jēzus, tu esi tas, kas to visu dod. Ne, es esmu tikai cilvēks, bet tu esi Dievs. Un ja tu vēlies šodien varbūt lūgt šo vienkāršo lūgšanu, tu vari noliekt arī savu galvu un kopā ar mani lūgt, kopā nākt un teikt šos lūgšanas vārdus Jēzum Kristum. Lūgsim kopā. Visvarenais Dievs, es apzinos savu grēcinieku stāvokli. Un es saprotu, ka mans grēks ir aiztaisījis durvis uz mūžīgo dzīvību. Bet es šodien izvēlos nožēlot savu egoismu. Es atzīstu savu grēcīgumu. Un es atveru savu sirds durvis, lai tu, Jēzu Kristu, ienāc manā dzīvē. Paņem projām šo grēku smagumu un piepildi mani ar savu svēto garu. Lai es varu būt mīlestības attiecībās ar savu radītāju. Jēzu, esi mans kungs un mans glābējs un vadi manu dzīvi tālāk. To es lūdzu tavā vārdā. Āmen. Bībelē ir teikts, ja mēs atzīstamies savos grēkos, Dievs ir uzticams un taisns. Un viņš dzird mūsu sirds lūkšanu, viņš redz mūsu vēlmi. Un līdz ar to teikt vienkārši vārdus, tie var paši pa sev nenostrādāt. Svarīgi vēlēties, ilgoties pēc tā. Un tad, kad mēs atgriežamies pie attiecībām ar Dievu, tad tās ir jākopj. Un mēs viņus kopjam, lasot svētos rakstus, sarunājoties ar Dievu, ja praktizējot lūkšanu, varam nākt uz vietām, kur ir garīgas sapulces, vai nu vienā vai otrā draudzē, kur mums liekas ir mums vislabāk, kur mēs jūtam, ka mēs augam, un runāt par šīm lietām. Un tāpēc arī mums ir arī ceturtdienās, septiņos ir tāds kurs mērtiecīga dzīve, kur mēs runājam par to, kam mēs esam radīti. Un jūs esat aicināti pievienoties ceturtdienās septiņos šeit baznīcā. Mērtiecīga dzīve, kurš var palīdzēt mums saprast, kam mēs esam radīti.